Es atvainoju, jūs nezināt, kur tas jūs ir tie zvērinātie advokāti ir? Te laikam nav? Augstāk. Augstāk, jā? Vēl divus. Ah, paldies. Ketuņa sāma. Nē. Es braucu te šito līdz. Aha. Uz ketu sāma. Labi. Kā viņa dabūt? Ā, reku podzi. Te. Dīvā. Jā, šeit ir ļoti skaisti parādīs. Nekustamie īpašumi. Un kustamie īpašumi. Vergi. Kur streikā zvērinātie tiesu izpildītāji. Vai Jānis Jūnēs būtu? Nav, viņš šodien arī nebūs, viņš ir izbraukumā. Un palīgi ir pusdienās. Tad es jums atstāšu. Nu, iespējams. Es vēl nezinu, kas jums tur, kā jums tur, kas jums tur. Pīkās, kas jums tur, viņš pēc. Ja jūs varētu vienkārši nukupēt un uzlikt zīmumu, ka jūs saņēmu. Šo pašu? Jā, pie. Nē, nu vispār jau varētu atvērt, jā. Atvērt būtu labāk, jā. Jūs tikai zvanījāt viņam, jā? Nē, es neesmu. Nu, es esmu zvanījis, bet viņi nevar arī sazvanīt. Nav vajag reģistrēt tā. Jūs vienkārši nokopējiet viņu un uzliekat zīmogu un viss. Nav vajadzīga nekāda oficiālā, notariālā reģistrēšana. Jā. Nu, ir otra puse arī ir. Kas tieši tur ir? Tur ir rakstīts tieši cipars. To nevarēs redzēt. Varēs, jūs tikai drukājiet. Tā ir labi. Jā. Tā. Jā.
kaut kaut kā dzīmos, bet nav. Es jums salikšu viņu apakaļ, mums nevajag nekas. Arita, varat man lūdzu palīdzēt? Ko rakstu uzsvaru? Vienkārši nokopēju to, kas tiks iesniegts un vēl gadot apakaļ, kad es saņēmis. Man vienkārši tā, kam cīr Jānim. Kā tu tu dari? Vienkārši šī ir šī. Iesienos ir arī? Tikai šīs vajadz. Cirēts arī? Cirēts arī, jā. Un tad... Jā, Iekšējās drošības birojas aizrējas trīs policistus par vīpējumu kukuļošanu, kurai pārstāve Diāna Tēkis informējusi, ka veicot speciālās izmeklēšanas centrā. Man parakstīm arī kaut kāds vajag. Es tev Jānim jāparakstu. Nē, nav Jānim parakstu. Vienkārši kāds ofices cilvēks parakstās pie pieņēmēju. Mēs neviens nestrādājam pie viņa. Jā, mēs neesam Jāņa palīdzi. Te jums jāuzgaida, ka pusdienām atnāks. Nu, labi, un tas ir visu. Jo tas ir saņemts. Jā, protams, jā. Labi, liels paldies jums. Paldies. Jauku vasaru. Jā, jums paldies. Šitam, ka es nevajag. Visu labiņu. Visu labumu.